Vakar pievakarē sabrūkot Liepājas notek ūdeņa attīrīšanas iekārtu pirms attīrīšanas rezervuāra sienai daļa no attīrīšanas ūdeņiem ietecēja jūrā. Notikuma vietā strādā valsts vides dienesta speciālisti, lai kopā ar citiem ekspertiem apzinātu situāciju un arī iespējamos vides piesārņojuma draudus. Tāpat tiek strādāts pie iespējamiem risinājumiem operatīvai situācijas novēršanai. Šorīt esam sazinājušies ar Liepājas pašvaldības domas priekšsēdētāju Gunāru Hansiņu. Labrīt! Labrīt! Labrīt. Vakar valsts vides dienests informēja, ka avārijas rezultātā vidē ieplūduši aptuveni 1250 kubikmetru netīrītu notekūdeņu. Kāda ir jūsu rīcībā esošā informācija? Vai tas apjoms ir palielinājies un vai ir izdevies šo notekūdeņu ieplūšanu vispār apturēt? Nu, šeit es gribētu pateikt paldies pilnīgi visiem, kas ir iesaistīti šī jautājuma risināšanā, ieskaitot arī vides dienestam, lai mēs operatīvāk spētu monitorēt šo situāciju un saprast turpmākos soļus un rīcības plānu. Uz šo brīdi es varu teikt tā, ka situācija joprojām ir nopietna. Liepājas ūdens tehniskie darbinieki ar būvekspertiem šodien nāks ar priekšlikumu, kā pēc iespējas ātrāk mēs varam salabot šo pirmsatīšanas bloku, kas ir viena siena, kas ir sagāzusies. Līdz ar to es gribētu teikt, ka tieši veselības riski patreiz Liepājas iedzīvotājiem nepastāv, bet tajā pašā laikā es aicinātu mazāk peldēties Dienvidpurzemes novada, ir īpaši Medzes pagasts iedzīvotājiem, jo traumas virzās tomēr uz Dienvidpurzemes pusi. Attiecībā par piesārņojumu apjomu, nu, es domāju, ka vides dienests šo skaidrs ir pietiekami korekti izlozējis, un es varu apstiprināt tie 1250 kubikmetri. 1250 kubikmetri, tātad šā brīža aktuālā informācija. Un, kā jau jūs minējāt, šodien tātad arī ar speciālistiem kopā tiks spriest par to, kā visātrāk salabot šo sabrukušo sienu. Nu, es gribētu to piebilst, ka, protams, Liepājas ūdens darbinieki nekavējoties arī no vakardienas vakara jau strādā intensīvi, lai risinātu šos tehniskos jautājumus, bet tā kā tā ir būvkonstrukcija, tad ir nepieciešams arī būveksperti, kas palīdzētu ātrāk saprast, kas būtu darāms un kādā kārtībā tas būtu darāms. Bet es domāju, ka situācija ir monitorēta. Mēs veicam arī ūdens paraugus, par ko mēs informēsim arī Liepājas sabiedrību, bet patreiz es gribētu teikt, mums ir plāns, mēs zinām, ko darīt, un mēs koordinējam šo būtisko problēmu, kāda ir Liepājas pilsētā šodien. Vakar arī tika izplatīts aicinājums iedzīvotājiem, nu, tā teikt, pēc iespējas mazāku slodzi kanalizācijas sistēmai, kā tādai veidot, vai tas joprojām ir spēkā, un vai tas nozīmē, nu, piemēram, es nezinu, izvairīties no apģērba mazgāšanas šodien un tam līdzīgi? Nu, tas, ko es varētu aicināt, liepājnieks mazāk patērēt ūdeni pēc būtības, jo katrs kubikmetrs iziet Baltijas jūrā. Līdz ar to, ja tāda iespēja būtu, es tiešām būtu priecīgs, ka liepājnieki to sadzirdētu. Jā, un kā minējāt, tad nu, veselībai riski vismaz nepastāv, bet tad, teiksim, tas aicinājums ir nepeldēties teiksim, jā, šajā dienvidkurzemes pludmalē, kur teiksim, varbūt varētu būt tas risks lielāks. Un, nu, ko mēs sakosim, protams, līdzi un gaidīsim arī šodien gaidāmo jā, šo presa konferenci, kurā tiks tad arī eksperti iepazīstinās ar to, cik ilgi kāda situācija varētu būt un kad tā situācija būs pavisam droša. Paldies šorīt par sarunu.